Re, viss ēters ir te! Mācīt vienu un to pašu vairākām paralēlu klasēm vai trīs dažādus priekšmetus dažādās klāšu grupās. Tā mazajās lauku skolās skaidro atšķirību starp darbu tur un darbu lielajās pilsētas skolās. Lai gan algas laukos nereti ir zemākas, par to pedagogi gatavojoties streikam nesūdzas. Taču neizpratni ir par to, vai beidzot arī par garajām stundām brīvdienās gatavojoties nākamās nedēļas mācības stundām tiks maksāts. Lauku pedagogu noskaņojumu devās noskaidrot Dinija Jemeļjānova. Matemātikas skolotāja Anita Stalidzāne Rugāju vidusskolā, mācot par proporcijām pamatskolēniem, šodien izmanto skaitļus, ko valdība piedāvājusi kā risinājumu streika novēršanai. Darba slodze samaksa, darba slodze, ko prasa, samaksa. Kad mēs matemātiski veicam aprēķinus, visur ir 1.30 tikai, bet par stundu, tātad 7,5 eiro stundā sanāk. Tas iznāk rezultāts šitam. Nu tātad tas pats vien tas ir. Ne algas, bet slodzes skaitlis ir tas, kas neatmierina pedagogus pierobežas novadā. Lauku vidusskolā, kur paralēlu klašu nav, daudz skolotāji māca vairākus priekšmetus. Līdz ar to daudz vairāk laika jāveltī gatavojoties mācību stundām. It īpaši kopš jāmāca ar kompetenču pieju. Man materiālu nav. Un tas ir, ka skolotājam ir nepārtraukti arī savā brīvajā laikā jāgatavojas, jāmeklē materiāli, pat jātulko man no angļu valodas, zinātniskā valodā. Un tas ir ļoti laika ietilpīgs darbs cauriem vakariem. Pats brīvdienās. Citā lauku skolā, pamatskolā dažu kilometru attālumā no novada centra, stāsta, ka lai gan bērnu klasē mazāk nekā pilsētu skolās, to vidū biežāk ir skolēni, kas mācās pēc speciālajām programmām. Es pati svētdien uz pirmdienu gatavojos no pulksteni 2 līdz 11 vakarā. Pie tam katram šim līmenītim jāsagatavojas diferencēti, teiksim tā. Skolotāja Ināra jau pirms vairākiem gadiem devās pensijā, un vien pāris dienas pirms jaunā mācību gada piekrita atgriezties skolā, jo citādi nebūtu kam mācīt. Stacijas pamatskolas direktora stāsta, ka kolēģi aiziet strādāt citās profesijās vai uz pilsētu skolām. Lai gan šīs skolas pedagogi nav arotbiedrībā, plānot streikot. Vai es tiešām beidzot varēšu arī saņemt atalgojumu par to visu papildus darbu, kas man ir jādara, gatavojoties stundai, labojot bērnu darbus un arī veidzot dažādus audzināšanas pasākumus un aktivitātes un sadarbību ar vecākiem un citām institūcijām. Jā, tas viss paliek neatmaksāts pedagogam. Arī balva noda pašvaldībā stāsta, ka, lai gan skolēna maz, skolotāji strādā daudz, mācot vairākās skolās. Ar Rīgas un pierīgas pašvaldībās izmaksātajām piemaksām skolotājiem šeit konkurēt nespēj, tāpēc arī algas ir zemākas. Līdz ar to laukos cer, ka skolotājus profesijā un reģionā izdosies noturēt ar individuālāku, tuvāku skolēniem pietuvinātu darba vidi. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.